Ar vien vēl pūta dienvidus vakara vējš, un ar vien vēl milzīgais ledus gabals peldēja tālāk un tālāk jūrā iekšā. Uz ledus gabala atradās 14 zvejnieki un 2 zirgi. Ļaudis bija nodarbojušies ar āliņu ciršanu un tīkla laišanu ūdenī, un neviens no viņiem nebija pamanījis, ka ledus no jūrmalas bija sācis virzīties projām. Tikai, kad klāpšanās vairs nebija iespējama, viņu uz nelaimi bija kļuvuši uzmanīgi. Zirgs bija sācis tecēt uz malu. Kārlāns 16 gadus vecs zeņķis tam ar otru bija dzinies pakaļ, un viņi sasniedzis no malas taisni tādā attālumā, no kura varēja redzēt, ka ledus stūmās projumā. Ar Joni zēns nu bija atgriezies atpakaļ un biedriem paziņojis notikumu, bet kad tie visi bija saskrējuši pie ledus gabala malas, tad vairs nebija cerības aizpeldēt uz krastu. Skara Juris, kuram mājās bija sieva ar 3 bērniem, tomēr no sava izmisuma bija ļāvies pārvarēties, bija ielēcis ūdenī, un biedri bija redzējuši, kā tas netālu no malas bija nogrimis. Kopš tā notikuma bija pagājušas vairāk stundas, un ar vien vēl ledus gabals virzījās tālāk ar tādu pašu nemanāmu kustēšanos kā sākumā. Pirmo izbaidu bālums bija nozudis no vīriešu vaigiem. Tikai uz visiem attēlojās savādos vaibstos saspiestas sirds. Ģīmi izskatījās garāki. Visa uzacis bija sāpīgi savilkts, un visu acīs trīsēja un šaudījās liesmiņa, kura liecina par slepenu izmisumu. Viņi visi zināja, ka tie ar katru acu mirkli tālāk aizpeldēja projām ne tikai vien no jūras krasta, bet arī no dzīves. Zvejnieki bija sadalījušies pulciņos un sarunājās klusām. Ap Kārlēnu stāvēja jaunākie un neprecējušies – Gulbis, Birkenbaums un Jānis Dalda. Visi veselīgi no izskata un spēcīgi no auguma. Zēns viņiem vēl reizi bija stāstījis, kā tas braucis un skrējis un cik tālu pēc acumēra jau bijis ledus gabals no malas, kad viņš nelaimi pamanīs. Vai tad tu vēl nebūtu varējis aizpeldēt līdz malai, Birkenbaums ieprasījās? Es domāju gan, zēns atbildēja. Ūdens jau gan ir salds, bet es domāju gan. Skādi, ka to būtu zinājis, ka par velti, ka mēs tā kā, nu, tad būtu labāk, kad būtu lūkojis. Būtu varbūt tāpat izdevies kā skanam, sacīja Jānis Dalda. Jā, varbūt. Bet es gan domāju, ka būtu labi izgājis puika nopūtās. Kad būtu nomets kažociņu un saņēmies. Un Kārlēnas zilās skaidrās acis piepildījās ar asarām. Nu, nesaki nu vēl nekā, gan būs labi, Birkenbaums mierināja. Vējš grozīsies, ļaudis brauks mūs meklēt, nesaki nekā. Puika ātri ar dēlnu pārbrauc pār plānajiem vaigiem un atbildēja. Es jau nav nekā nesaku. Drusku tālāk no šī pulciņa stāvēja garš kalsnējs vecis ar tumšu plutu sarainu bārdu un čigāna deguni. Viņš lūkojās stīvi vīrietī, kas kūkumu uzmetis un rokas salicis stāvēja viņa priekšā un neskatījās daudz jaunāks par veci. Tie bija cubuks ar dēlu Ludi. Precētie jaunie vīrieši bija nejauši sastājušies paši savā pulciņā. Lielais skaistais grīntāls, druknais skapāns ar pārāk tukliem un sarkaniem vāgiem, bālais laipnais skrastiņš un plecīgais sīlis. Vecais Dalda sarunājās ar stūri. Padzīvojuši vecpuisi, un Zaļga un Gurlums stāvēja katrs savru. Grindāls pārvaldīja ar savu balsi un drošo izturēšanos savu pulciņu. Viņš runāja gandrīz viens pats, uz jautājumiem, kurus tas aizķēra, pats atkal dodams atbildi. Viņš izturējās droši un bezbēdīgi, un visu skati bija vērsti uz viņa lūpām. Ja daudz, tad mēs 2-3 dienas tā brauksim, viņš sacīja tik pārliecinošā balsī, it kā visi atrastos uz kuģa, un viņš būtu tā vadītājs. 2-3 dienas, un ja arī kādu dienu vairāk, pietiks ar tām zivīm, kas Zaļgam vezumā, un ja ne, ņemsim kādu zirgu. Jā, apstiprinājis krastiņš, bālo laipno seju savilgdams uz smaidu, jo viņš, kur varādams saviem vārdiem, deva jocīgu nokrāsu. Ņemsim kādu zirgu, zirga gaļa esot saldana. Druknās kapāna sarkanās lūpas drusku saviebās, bet sīļa ģīmī parādījās jau atklāts riebums. Vēl jau neēdam, zobojās Grintāls. Un kad ēdīsim, taču šis būs tas, kas gribēs lielāko kumosu, sacīs krastiņš, jeb vai apsoli man savu tiesu sīlu.
Ko nu solīt, ko nesolīt, Sīles gausi atteica. Ja būs jāēd, ēdīs ar. Bet šādas lietas te ilgi nav dzirdētas. Aizpēn gan no Jamburgas, lai kur tur. Zvejnieki aizīti jūrā, bet pēc trīs dienām tie atkal tikuši malā. Jā, Grīntāls apstiprināja, un es pērnu tādu pašu ziņu lasīju avīzēs no Sāmu salas. Un tepat gar Kurzemes krastu jau arī tādas lietas notikušas. Tikai nu no mūsu apgabala tas nav dzirdēts. Mans tēvs stāstīja par tādu notikumu, tagad vecais Dalda runāja. Pulciņam piegriezdamies. Es nezinu vairs, vai tie bija 9 vai 10 vai 11 cilvēki, kas toreiz nozuduši. Nozuduši? Skrastiņš atkārtoja. Nozuduši? Jā, nozuduši. Vecais paklusām atkārtoja, un viņa drusku nespodrās apsarkušās un uzpampušās acis aizslīdēja uz viņa dēlu Jani. Visi apklusa, un neviens neskatījās otram acīs, jo lielā nelaimē cilvēks kaunas tāpat kā lielā negodā. Nā, Grīntāls pēc brīža atkal uzsāka. Vai nu pie mums tas tā notiks? Es tam neticu. Man tā vien liekas, ka tas viss tāds, kā to būs teikt, tāda drusku pabailīga pabraukāšanās vien būs. Pirmā cumiklī, zināms, arī man pārskrēja tāds nelabas šalkas, nav jau nekāds joks, bet tagad apdomājiet, mēs 14 cilvēki, no kuriem 1, 2, 4, 6, 8, no kuriem 8 tādi kā lasīt, izlasīt. Mēs tak ne šim, ne tam neaiziesim, nepazudīsim. Nu, tas nevar būt. Grīntāls spēcīgā dziļā balss biedriem skanēja tik patīkami, ka viņu ģīmi mazliet apskaidrojās. Neviens viņu vārdiem gan neticēja, jo neviens jau nebija tāds bērns, kas nezinātu, ka jaunība un spēks nespēja atturēt nelaimu un likteni, bet tomēr kļuva vieglāk šai vīrišķā balsī klausoties, kur ar tādu pārliecību izrunāja to, ko katra sirds drebēdama cerēja. Tas nevar būt. Runātājs atkārtoja. Man mājās ieva katru reizi noredz sapnīja kāda nelaime gaidāma. Nē, bez joka. Un šorīt viņa man nekā netika teikusi. Un tad paskatāties tikai Birkenbaumā par tādu puisi vien jau kā viņš būtu dievam žēl. Kur nu vēl par mums visiem? Birkenbaums savilka laipnu lūpas un paskatījās vienā un otrā. Viņam bija brīnišķīgi skaidrs un laipnas bērna acis un sārto vaigu vidū bija balsnēja laukumiņa. It kā tur kāds būtu piedūris baltu pavasara ziedu puteklīšus. Visi citi sajuta, ka Grīntāls puisi piezoboja, tikai viņš pats viens zvejnieka vārdus turēja par glaimu. Viņš zīmēja tos uz savu ārējo izskatu, un visi citi tos attiecināja uz viņa dabu. Un par to ik katrs domāja ļoti slikti. Pirkenbaums nebija kurzemnieks, bet uz turieni no vidzemes vidienas noklīdis. Pa priekšu tas bija laidis plostus no Ogres Daugavā, tad no Daugavas uz Rīgu. No Rīgas tas bija aizkolies uz Jelgavu, Kuldīgu, Liepāju, un beigās bija salīdzis par puisi pie Zāļģes, kas savrup viens pats dzeltens un samisis stāvēju. Birkenbaums zvejnieku starpā bija pazīstams kā liels stiprinieks un mūžīgs kauslis. Viņš ar saviem spēkiem bija dzīvojis tik bezbēdīgi, kā amerikāņu miljonāra izlutināts dēls ar tēva naudu. Bet tie nebija bijuši izšķiežami. Sārts un ar visām dzīvām acīm viņš skatījās savos likteņa biedros. Nu jau tas jāsaka, ka viņam visvairāk acis noraudāts pakaļ nekā mums kaut kuram citam, Skrastiņš sacīja žēles maidīdams. Vai ne, Birkenbaum? Man ir sieva un zēņģis un meitēns. Tie man nokliegti pakaļ, bet vai par tevi vaimanātu? Cik daudz ko? Birkenbaums paraustīja plecus. Salasīsim tagad zīvis, sacīja Grīntāls, jo daļa no Zaļģes zivju vezuma bija izkaisījusies pa ledu. Nevar zināt, kāds gabals atšķiļas un par katru zivtiņu būtu skāde. Pulciņš izdalījās un pēc kāda laika zvejnieki atnāca pie Zaļģes vezuma, gribēdami salasītās zivis tajā salikt. Bet Zaļģe sēdēja uz vezuma un nelaida neviena klāt. Paturiet, viņš sacīja. Kas putējis, putējis. Ko tas nozīmē? Ko tu domā? Grīntāls vaicāja. Tas nozīmē, ka vezums ir mans, un citiem pie tā nav nekādas daļas. Zaļga atbildēja, mašķus un segu ciešā pa pragavu kūrvi ar kāri gādīgu roku apbāzīdams. Tas ir traks, Birkenbaums izsaucās. Tas laikam domā to vezumu viens pats apēst. Tā mana darīšana, ko es domāju, Zaļga atcirta, un viņa dzeltenā ģīmja pantis sačervelējās. Un viņa acis pieņēma skaudīgu pērtiķu acu izskatu.
Birkenbaumā iesvila dusmas. Nu, die, viņš domā, ka tās par tām zivīm vēl kungs, viņš izsaucās. Nos no vezuma veci, un viņš nometa savas zivis uz ledus, sagrāba zaigu un gribēja to ar varu noraut no vezuma. Bet šis turējās pie segas un mašķiem cieti kā zirneklis pie saviem tīkliem, kad to no viņa alas vēl kārā. Lainu, lainu, Birkenbaum, Grintāls mierinājums stājās starpā. Gan visu izdalīsim ar labu, ja ne, citādi atpirksim viņam tās zivis nost. Birkenbaums zaļgu palaida vaļā, un šis atkal uzrāpās uz vezumu. Bet visiem zvejniekiem piepieši tā izlikās, ka Birkenbaums nemaz nesot tik slikts cilvēks, un viens otrs to arī izteica vārdos. Tikai Gurlums stāvēja savrupu un nesacīja nekā. Viņš bija ciets cilvēks un zināja, ka tam neviens laba nenovēlēja. Viņa vienīgās rūpes bija tagad nedot iemesla priekšzobošanās, jo viņš bija arī ļoti viegli aizskanams un lieki lepns. Viņš savu izmisumu mēģināja slēpt aiz vienaldzīgi drūmumu un baidījās jau tagad, kad tik viņam dūšas netrūktu nozust ar godu, ja vairs nebūtu cerības uz izglābšanos. Pret pusdienas laiku vējš viļņus sacēla lielākus, ledus sāka savādi krakšķēt. Krakšķēšana pieņēmās un zvejnieki, no kuru ģīmiem tumšās ēnas jau bija sākušas mazliet atplaikšķīties, kļuva atkal drūmāki un klusāki. Piepeši dīvaina sprēgāšana gāja pa ledus gabalu. Kārlēns, kas blakus Birkenbaumam bija stāvējis, atvēra puiša roku. Bailes, sacīja Birkenbaums un mēģināja smaidīt. Zēna zilās acis pilna sāpīgi izmisumu skatījās puisī. Ledus laikam viņš sacīja, bet nenobeidza. Kā tad, lūzīs? A, kas tad mums nekaitētu, jo šitādu lērumu visu laiku varētu vizināties? Es palikšu pie tevis. Nu, turies tak pie saviem saimniekiem, Daldas un Jaņa. Nē, man labāk. Kā gribi? Zēns paspieda stiprāk Birkenbaumu roku, un tā viņa stāvēja kopā un laida līdz ar citiem acis apkārt meklēdami, kur kāds gabals būtu atšķīries. Kad nelabā sprēgāšana diktāk atjaunojās, Birkenbaums Kārlēnam neviļot roku aplika ap kaklu. Viņš sajūta laipnu labvēlību pret šo zēnu, kas taisni viņu bija izraudzījies par savu tuvāko bēdu biedri. Sirds dreb, Birkenbaums iejautājās pa pusē jokodamies. Nē, man tikai tā vien ir, es nezinu, sirds žņaudzes, es negribu baiļoties, saka, kas būs, būs, bet nekā. Zēnas ārtajā liesajā ģīmī, abas smalkās grumbas, kas no deguna gar mutes kaktiem vilkās uz leju, un viņam deve vecāku izskatu kļuva ļoti dziļas. Labu brīdi cietis klusu viņš jautāja, un tev? Ko? Kā tev ir apdūšu? Man? Vai nu labi, labi jau nav, ar spēku jau te nekā nevar izdarīt, puisis kā atvainodamies piebilda. Un kā tu domā, kā mums izies? Ko es tur? Dzirdēju, ko Grintāls sacīja, 3-4 dienas. Jā, bet vai tu tam tici? Nu tak lielas cerības ir uz glābšanos. Satiksim varbūt arī kādu kuģi. Bet kad nu nesatiekam, tad jau tu zini, kas notiks. Zēns apklusa. Te jau tikai varēja būt runa no glābšanās vai posta, bet viņa sirds tvīka vēl pēc kādas trešās varbūtības, pēc kaut kā nezināma, neapjaušama, pēc kāda brīnuma, jo plaukštaisajai dzīvībai nāve ir kaut kas neticams. Ledus plosts slīdēja tālāk, jūra šņāca un sāka viņa malas postīt. Gabals pēc gabala atsprāga peldēja līdz un trinās gar lielā gabala malām. Piepējuši starp zvejniekiem, kuri divos pulkos bija stāvējuši, parādījās šaura, pelēka, zaļgana plaisa, plētās un auga un šķīra abus cubukus stūri un skapāni no pārējiem biedriem. No abām pusēm atskanēja kliedzīni roku mājieni, kā uztrauktas skudras cilvēki tekāja gan viena un otra ledus gabala malām. Vecais cubuks laikam gribēja lēkt ūdenī, jo dēls ar to cīnījās un saturēja viņu cieti. Attālums starp abiem ledus gabaliem strauji auga un beigās uz pārpeldēšanu no viena uz otru vairs nebija ko domāt. Tienu ir beigti, sacīja Grintāls, bez kumosa pārtikas. Žēl tā skapāna, uz vidu, vairāk uz vidu un paliksim visi kopā. Klusādams nelaimīgo pulciņš virzījās uz priekšu. Apstājušies tie ilgu laiku ar nemierīgām acīm sekoja mākoņiem, kuri kā apvazāti palagi laidās pie debesīm, skatījās viļņu nerimstošā gaitā un klausījās viņu aprastā rokoņā. Pamazām šai vienmuļībā viņu sastīgums atkal atlaidās un viens uz otru pameta pa vārdam. Tas skapāns, Jānis sacīja uz veco Daldu savu tēvu. Žēl gan par to, 5 mēneši kā precējies.
Vecais nopūtās. Par to veco cubuku tur nav ko žēlot. Tam bija laiks. Tāpat tas ludis ar. No tā arī vairs nekas nebūtu iznācis. Bet Stūre, tāds taupīgs, godīgs cilvēks. Visu mūžu. Un nu. Vecais Dalda nesacīja nekā. Ko par citu postu runāt, kad pašam tāds pats bija gaidāms. Viņš skatījās dēlā un viņa lūpas raustījās. Māte mums šovakar sacījās sagaidīt ar sutinātiem kāpostiem, viņš runāja. Bet tagad jau viņa zinās. Jānis pamāja ar galvu. Tēvs savirkšķi acis un aizspiedi vienu vēl ar rādāmo pirkstu. Bet viņš tomēr nevarēja atturēt pāri asaru, kuras iekrita viņa baltajā bārzdā. Jā, tagad viņa jau zinās, viņš atkārtoja. Ko nu tā sacīs, ka mēs abi divi? Abi divi. Nu, vai nu tu nevarēji palikt mājā? Par sevi es jau nekā. Tāpat viņa, bet par tevi. Tu viņai biji... Viņa uzpampušās acis atkal savirkšķījās un viņa nāzis drebēja. Jānis sakoda zobus. Nekas mūs tā nepaceļ un turklāt neievaino, kā citu sāpes par mūsu likteni. Ak, viņš spiesti runāja. Nemaz vēl nebēdājies, mēs gan vēl laimīgi tiksim malā. Jā, tāpat kā tie 9-10 toreiz, nu jau arī 10 vien vairs esam palikuši. Uz vakara pusi Grīntāls uzsauca biedrus un vaicāja, vai tiem negriboties ēst. Viņš runāja atkal tādā pašā drošā balsī kā ar vienu, un zvejnieka nogurušās sirdis atdzērās pie tās un sajuta pret runātāju pateicību. Skrastiņš atbildēja visu vārdām, ka griboties jaunu gan. Bet ko tad ēdīšot, zivis esot jēlas un zirgi vēl dzīvi? Lūkosim ar zivīm, Grīntāls runāja. Katla nav, vārīsim tās manā ādas cepurē. Skotelē būtu labāks sīles piebildu. Vai tava bez degutas, Grīntāls prasīja. Nē, nu tad jāpaliek pie cepures. Sacērtiet vienas ragavas un sasmalciniet ledu. Kamēr šie rīkojumi tika pildīti, Grīntāls piegāja pie zaļgas, kas rokas iemiedza starp ceļgaliem uz ragavu malas sēdēju. Sedz vaļā, zvejnieks sacīja. Bet zaļga neklausīja. Tas izstiep rokas uz abām pusēm, it kā tas vezumu gribētu aizsargāt. Sedz tās zivis vaļā, Grīntāls vēlreiz iesaucās un savilka nikni uz acis. Zaļga ar abām rokām sāka taustīt pa vezumu virsu, viņa apakša žokļa grumbainā un dzeltina āda raustījās, piekam zods kļuva gluži ass. Viņš murmināja kaut ko caur zobiem un beigās vārdi nolīgt maksu, Grīntālam iestās ausī. Pārspēcīgā zvejnieka sarkanbruno ģīme pārskrēja it kā liesmas. Vai tu negudrs, viņš uzbrēca, vai tev jau slāps pēc jūras ūdens, nost no vezuma? Zaļga pacēlās un aizvilkās lēnām aiz sava zirga. Grīntāls attaisīja vezumu, noskaitīja priekš katru divas vienlīdz lielas zivis un sāka tās izšķērst. Kad uguns ar lielām pūlēm bija uzkurta, Grīntāla cepura apdomīgi aiz divām malām ievērtām auklām tika turēta virs liesmas, kamēr ledus bija izkusis. Tad ūdenī ielika zivis un katla nolaida zemā. Kad pirmais katls bija novārījies pusgatavs, uzlika otru un trešu, kamēr visas zivis bija apsutušas. Pilnīgi izvārīt viņas nedrīkstēja, bija jātaupa malka. Tad zivis izdalīja. Paldies, nu gan jāsaka, runāja Skrastiņš, bet pirkstus laikam gan pēc viņam neviens nelaizīsim. Zvejnieki mēģināja ēst, bet zivju garša bija pavisam nelaba. Tās smeķēja pēc sviedriem un rūktā jūras ūdens, un bija turklāt vēl pusjēlas. Tikai Birkenbaums savas apēda. Mano laika gala bijis ļoti labs kurvis, viņš apgalvoja. Es varu akmiņus rīt. Kad ūdens mutē kāp, tad jāmācās peldēt. Kad bads virsū spiedīsies, tad mācīsimies ēst. Grīntāls piebilda un iebāza savas zivis ķešā. Nemitīsim nekā zemē. Man vēl ir drusku maizes no šā rīta, Dalda čukstē pagriezies uz dēlu. Paiesim drusku pie malas, tad es tev to iedošu. Un tu pats? Man, es vēl varu iztikt. Ēd vienu pats tēvu. Nē, es zinu, tev gribas. Jaunam jau vairāk. Un viņš jau neaizvilka nos no citiem un spieda tam rokā pusriecienu rupjas maizes. Bet Jānis tās neņēma. Ēd tok, nu pats viņš sacīja un piegriezās atkal pie citiem biedriem. Krēslē metoties, Grīntāls tukšās ragavas tā lika pagriezt, ka vējš nāca no sāniem, un tad zvejnieki muguru pret muguru uz tām sasēdās. Tā viņa nakti gribēja pavadīt. Un tad aptums. Pie debesīm nespīdēja neviena zvaigznīte, ass vējš pūta, un jūra kauca un krāca visapkārt. Neviena acis neizdarījās. Viņi visi lūkojās biezajā tumsā, kura kā svins gulās uz visu kamiešiem.
Ak, kā man gribas ēst, Kārlēns čukstēja uz birkenabām, kaut jau tās zivis nebūtu bijušas tik riebīgas. Ko lai dara, atteica puisis. Pēc ilgas klusas ciešanas viņš zēnu dzirdēja sāpīgi nopošamies. Kas ir, viņš vienaldzīgi jautāja. Ēst gribas, zēns čukstēja. Birkenbaums sēdēja brītiņu un sita nepacietīgi ar roku uz ceļgala. Tad viņš piecēlās un uzrāva zēnu līdzi kājās. Viņš to noveda pāris soļi no ragavām nost, izvilka kaut ko no azotas un iespieda to Kārlēnam rokā. Dzer, viņš pavēlēja, un puika attaisīja pudeli un dzēra. Bet nestāsti nevienam Birkenbaums sacīja pudeli atņemdams atpakaļ un nu lūko uzkost. Viņa atgriezās atpakaļ uz ragavām un puika, lai gan riebdamies, tomēr apēda savas zivis. Un tad atkal ilgāku laiku neviens nepakustējās, nakts gāja savu gaitu, jūra šņāca, ledus krakšķēja, un vējš sāļā ūdens smaku nesa pāri ledus gabalam. Birkenbaum, vai tu guli? Nē. Es drusku uzglošos uz tava klēpju. Gulsties. Kārlēns ielika rokas Birkenbaum klēpī un uzgulās uz tām. Pēc brītiņa puisis manīja, cik augsta zēna rokas bija. Viņš nomauca cimdu un saņēma savā siltajā dzīvības pilnajā rokā puikas sastingušos liesos pirkstus. Lēnām tie sasila un tad siltums plūda no zēna puiša un no puiša zēna pirkstos. Kārlēns bija aizmidzis, bet zēna mierīgā elpošana, kur puisis nedzirdēja, bet tikai sajūta no krūtas cilāšanās, un viņa pirkstu siltums tam atgādināja naktis, kurām nebija nekā kopēja ar šī nogurušās puikas mieru. Tātad nu viss bija pa galam. Nekad viņš vairs ar karsti pukstošu sirdu vaļējām acīm negulēs gultā un negaidīs, kamēr visi aizmiguši, lai tad nedzirdami pieceltos un plikās kājas apdomīgi uz vēso kūlu liekot aizklīst uz otru kaktu. Nekad viņš vairs nevērs vaļā klētiņas durvju, nekad pussamestas siena kaudzes pavēnī negulēs gari izlaidies un nekavēsies ar saulē apdegušiem pirkstiem. Kā tas varēja būt? Kā viņš šeit bija nokļuvs? Viņš tad tur tālu. Ērgļu kalnos bija gājis ganos, bija tur ilgus gadus dzīvojis, dzēris, trakojis, priecājies, teātri spēlējis, divas dienas par jokiem cietumā gulējis. Un tagad, viņš sēdēja uz zvejnieku ragavām, jūra trakoja viņu, un viņš brauca nāvēm. Tas nevarēja būt. Tādas lietas notika tikai pasakās sapnī. Šis bija viens no tiem briesmīgajiem sapņiem, kuri tik dzīvi un skaidri kā pati dzīve. Kaut jau varētu atmosties. Atmosties? Kas tie par māņiem? Viņš gluži labi zināja, ka viņš nesapņoja. Šis ledus, šis sāļais jūras vējš, šī rūkoņa, viss bija patiesība. Viņš sāka patiesi, un viņam patiesi bija jāmirst, jānomirst badā, vai jāiegāžas ūdenī, tumsā bezdibenī līdz ar šo zēnu, grīntālu un visiem citiem spirktiem veseliem cilvēkiem. Augstas šalkas zibiņa atzmā pārskrēja pār puiša muguru, un viņa muti kļuva sausa un cieta. Nē, tas tomēr nevarēja būt. Tādas briesmas notika svešās zemēs, tur tālu, un par tām stāstīja un lasīja par ko ikdienišķu. Un vajadzīgi, bet pats tak tādu notikumu nevarēja piedzīvot. Birkenbaums ar vienu cieti bija apzinājies, ka viņš sveiks izies caur dzīvi. Kad kaut kur kāds bija sagriezis roku, pārcirtis kāju no mašīnas, salausts, noslīts, tad puisis vienmēr to bija dzirdējis ar apziņu, ka ar viņu nekad nepiemeklēs šādas likstas. Un viņš sēdēja uz lūstoša, irstoša ledus gabala, un visapkārt bija nakts un nāve. Šis zaļga! Ja tas viņam nebūtu uzmācies, tad viņš varbūt atkal būtu aizkolējis atpakaļ uz savu vidu gulētu siltā istabā. Un saimnieks ar mazu lampiņu rokā iznāktu no savas istabas un pacēlts viņu tagad uz zirgu barošanu. Puisis nodarbēja. Saspiedi neviļot Kārlēna pirkstus tik cieti, ka tas nemierīgi sāk raustīties. Birkenbaums atjēdzās, atlaida zēna pirkstus un uzlika it kā mierinādams savu otru roku uz viņa pleciem. Viņa uztraukums pamazām atslāba. Vēl taču bija cerība. Vēl bija pārtikas diezgan. Vēl nezinu, kas nevarēja notikt. Bet naktī, neizsakāmi ilgi gaistot, viņa izmisums atkal auga. Kā ar pēc dzīves brēce pēc pestīšanas, kamēr austrumos svīdi pirmā gaisma un puisis galva nokāris drusku, iemiga. Trīsēdams viņš pietrūkās. Citi jau bija no ragavām piecēlušies un stāvēja un skatījās uz jūru. Bija nepatīkami augsts. Kārlēns arī drebēja, bet snauda ar vien tālāk.
Birkenbaums viņu negribēja modināt un palika sēdam, kamēr viņš pats uztrūkās. Tad arī viņa piecēlās un skatījās līdz ar citiem visapkārt. Tā pati vakardienas bezcerības aina. Pelēka viļņa ar baltiem putu vainagiem un augšā pelēka mākoņi. Ledus posts bija kļuvis mazāks un apaļāks. Vēja pusē gar malām tam šūpojās un nemitīgi trinās zaļgani kluči. Zvienieku sejas visas izskatījās daudz vecākas kā vakar, un visu acīs bija lasāms, ka viņas bija apmeklējuši spoki, kuri kā upuri prasa sirdžu asinis. Kad skrastiņš bija parunājies ar Jāni, kuram tas drusku bija draugs, un Kārlēnam mīļi un žēli noglāstījis placus, viņš piegāja pie grīntāla. Tikpat viņš, kā arī visi citi, to uzskatīja par šī nelaimīgā pulciņa galvu. Kas nu būs ar brokastu, viņš vaicāja. Vēdīsim atkal zivis, grīntāls atbildēja. Kas grib, lai ņem zaļas, priekš citiem tās apsutināsim, kamēr mums vēl malka turās. Tika atkal uzkurt uguns un zivis tāpat kā vakardien apvārītas. Viepdamies zvejnieki tās ēda. Tad Birkenbaums puiku noveda pie malas un abi iedzēra. Tu man esi kā brālis, sacīja puika. Ko nu, tas nekas, tu esi labs zēns, es tevi izmācītu par krietnu zeli. Bet zini, ja tiksim malā, tad mēs labi satiksim. Labi, lai ir. Kad viņi atkal bija pie citiem piegājuši, grīntāls Birkenbaumam pavēlēja vienu ķeksi labi stipri piesiet ilgas galā, esot jāceļ flaga gaisā. Vai kādam esot sarkans lakats? Izrādījās, ka tāda nevienam nebija, bet ties sarkana krekli bija trim, grīntālam Jānim un Skrastiņam. Kas ir Skrastiņa ar tavu kreklu, vaicēja grīntāls, vai dosi ko spērt gaisā? Kad jādod, Skrastiņa žēl atbildēja. Bet salti gan būs bešā. Es esmu salts cilvēks. Es zinu, ka man jau tagad ar visu kreklu lūpa zils. Bet kad jādod. Visu acis pavērsās uz runātāju lūpām, kuras tiešām bija zilganas. Grīntāls nevarēja apspiest bez viegla smaida. Lūkosim tad arī bez tevis iztikt, viņš sacīja. Es esmu mierā lozēt ar Jāni, kuram no mums abiem krīt atdot savu kreklu. Es arī esmu Jānis, atbildēju. Grīntāls izvilka no azotas ķešas grāmatiņu. Izplēs lapu un pārplēs to divām daļām, iezīmē vienā krustu un satina abas lapiņas rullīšos. Krusts nozīmē kreklu, viņš sacīja. Jānim abas lodzes uz dēlnes pretim sniegdams. Jānis atvēra vienu, tas bija izvilcis lapiņu ar krustu. Sastājoties vēja pusē, viņš sacīja. Norāvāca kažokus, vārkus un vesti vienāca mirklī pamirdzē viņa muskuļainās rokas un krūtas, un tad tas atkal stāvēja kažokā ģērbies, kā visi citi. Tas bija lieciens saltajā ūdenī, viņš nosacīja. Kreklu piestiprināja ķekšu galā un pacēla gaisā. Zvejnieki ledu gribēja izkalt caurumu un tajā ilgas galu iestiprināt, un to tad vēl piesiet pie ragava apgaras, lai kārts nebūtu jātur. Bet grīntāls samisušos ļaudis, kā nekā gribēdams nodarbināt, tam pretojās un noteica, ka kārts pēc rindas ik pa diviem esot jātur gaisā, un pie tam jāuzmana, vai no kaut kurienes netuvojas glābšana. Kad Birkenbaum reize bija klāt, viņš viens pats savu laiku gribēja nostāvēt, bet Kārlans neļāvās, satvēra kārti un palīdzēja savukārt noturēt gaisā posta zīme, kuru vējš plivināja un pēra. Dzert gribas, puika sūrojās. Vai domā, ka man negribas? Grauz ledu, zīd ledu. Grauz, nu grauz, ko piegrauzīs, kad muti jau izbrucināta? Cik ilgi mēs gan tā varēsim izturēt? Jā, Dievs to zina, to mēs laikam neviens neesam izprovējuši. Ak, kad nu būtu tik viena pilīte godīgi, ko nodzerties. Neņerkšķi, sacīja Birkenbaums. Jā, tu esi liels, bet kad būtu tāds kā es, tad tu viss tā nerunātu. Puisis atminējās pagājušās nakts un kļuva atkal laipns. Nu tā, ir jau grūti. Bet ko lai dara, viņš noteica. Man jau no laika gala salts nav bijis labs, Kārlēns žēlojās tālāk. Un tagad jārī dzīves ledus. Man te kreisā puse leja pribām tā sūrkst, reizēm ar iedur kā riesmu. Jā, tur es laimīgs, man tas ledus ūdens vēl nekas. Bet vēlāk arī Skrastiņš līdzīgi puikam sāka gausties, un zvejnieki uztraucās par šo jauno draudošo postu, par kuru daši no viņiem līdz šim lāgā nebija iedomājis. Grīntās atkal biedu centās apmierināt. Vēl jau mums ir divi zirgi, tajos vēl siltās sulas diezgan, ja kādam tās taisni vajadzēs. Asinis dzert, sīlis iesaucās. Glums, sāļi, dzeltens dzēriens, Birkenbaums izskaidroja. Es esmu asinis dzēris.
un zvejnieku sejās parādījās reizē kāre un riebums, kāre pēc silta valguma un ieaudzinātais riebums pret asinīm. Mēs vēl diezgan neesam izkārmējuši, sacīja Grintāls biedros skatīdamies. Aizrapsim tad tos bērzus, kad mums viņa suli izliksies patīkama. Kad Birkenbaum un Kārlēna rinda atkal bija klāt, un tie labu laiku jau bija stāvējuši pie kārts, zēns sacīja. Birkenbaum, tu gan laikam ļoti daudz esi piedzīvojis. Vai tu domā tādēļ, kā esmu asinis dzēris? To tu arī jau būtu varējis piedzīvot. Es toreiz biju tavā vecumā, kāvām teļu. Es toreiz biju traks puika. Tā, un cik vecs tu biji, kad tu iesāki dzert, brandviņu dzert? Nē, lai paliek, saka, kā tev visvairāk būtu žēl, ja mēs vairs netiktu malā? Kā? Visas dzīves man būtu žēl. Tās jau nu katram žēl, bet kaut kā sevišķi, mātes, brāļi vai brūtes vai kā. Man nav it nekā sevišķi, es tikai domāju, ka es vēl daudz gadu tā būtu varējis dzīvot kā līdz šim, un tad man paliek dzīves žēl vai paša sevis, es nezinu labi. Jā, paša sevis, man arī. Bet man sevišķi vienas lietas dēļ. Es vienmēr līdz šim tā domāju, nezinu, kā tad ir, un man vienmēr stiprāk gribējās dabūt zināt, kā tad ir, kad tā divi, ak, Birkenbaum, kad es būtu tu. Viņš skatījās puisī, un viņa acis dega neapmierinātu ilgu sāpīgā liesmu. Tas viens daudzums, Birkenbaum, strupi izgrūda savas kaunīgākās jūtas savā dēstikts. Tas viens daudzums. Tev tā žēl, man tā žēl. Blēņas. Viņa laiks bija apkārt un pie kārtas piestājās citi. Pret vakaru katrs atkal dabūja savu daļu zīvju, un tad jauna uz viņiem nolādājas gara nakts ar savām ainām par siltām istabām, kurās uz galda dega gaiša lampiņa par bālām sievietēm, sažņautām rokām un izraudātām acīm. Arī Kārlēns, kaut gan tas atkal noliecās Birkenbauma klēpī, gulēja maz un nemierīgi. Trešās dienas rītā vairs nebija malkas, bet neviens arī vairs nedomāja par zivju vārīšanu. Kārām acīm visi tās redzēja izdalām skaudīgi, ka tik kāds nedabūtu kādu lielāku. Līdz šim Zaļga uz vezumu bija sēdējis un ap to tūļājies. Tagad Grīntāls pavēlēja, ka nevienam pie tā nesot brīvi iet kā tikai apēšanas laiku, tam, kas ņēma zivis priekš izdalīšanas. Vai tev nekā vairs nav pudelē, prasīja Kārlēns Birkenbaum novesdams pie malas. Nē, bet bija tik vēl diezgan daudz. To es vakarā izdzēru. Un man iedevi? Vai tad man tas bija jādara? Vai tev to tikko apsolījis? Apsolījis, bet tu tak redzi, ka man iet sliktāk par tevi. Bet tā bija mana pudela, un slikt man arī iet. Teic Dievu, ka pavisam dabūju. Cits manā vietā, ak, tāds tu esi? Kāds tad? Ak, ej! Bija vēl tik daudz, tur vēl abiem līdz rīta parītam būtu pieticis, puika īgni izsaucās, un nu šis viens pats visu izrīs. Skaties, Birkenbaums dusmīgi izsaucās, šis man ir ās, knauķis tāds, ka nedabū vēl pa purslām. Pats, ka nedabū, puika tiku asaras valdīdams izsaucās un meta naidīgus mirklus uz Birkenbaumu, žūpa. Birkenbaums piegāja pie zēna, paskatījās tam cieti acīs un iecirta tam spēcīgi pa lūpām. Nu, tu turēsi muti, viņš sacīja. Cēna ģīmes pārvērtās aizdusmām. Viņš sagrāba puiša roku un lūkoja tajā iekosti. Bet Birkenbaums izrāva roku un saspieda tad puikas rokas augšu plocītamām kā ar dzels smaiglēm. Kārlēna iedzeltanie zobi iekodās bālajā apakšlūpā, un viņš ar kājām Birkenbaumam lūkoja spērt, bet šis zēna pievilka sev tik tuvu tālu, ka tas neizdevās. Piepiši puisis manīja, ka puika saslāba. Viņš to palaida vaļā, un puika būtu nogāzies, ja viņš to no jauna nebūtu sagrābis aiz rokas. Brīdi zēna galva kā nedzīve gulēja pie Birkenbauma krūts. Kārlēn, Kārlēn, kas tev ir, puisis mudināja? Cert, puika čukstēja, dodiet cert. Birkenbauma zēna noved pie raganām un piegāja tad pie Grīntāla, vaicādams, vai nebūtu vienam zirgam jānolaiž asinis. Puika palicis pavisam slābans. Par to jāprunājas ar citiem Grīntāls sacīm. Tā puikas dēļ vien zirga vēl nevaram kaut. Viņš sasauca zvejniekus kopā un tie nolēma vēl brīdi nogaidīt. Grīntāls nožēlojoši pret Birkenbaumu pameta ar roku un pulciņš atkal izšķīrās. Birkenbaums, kam līdz šim gandrīz vienmēr Kārlēns bija atradies pie sāniem, palika viens pats. Viņš piegāja pie gurluma, pasacīja kādu vārdu, bet zvejnieks tikai paskatījās viņā un neatbildēja nekā. Viņš piegriezās pie skrastiņa, tas skatījās viņā ar iekritušām žēlām acīm un ieteicās, nu, Birkenbaum,
pakratīja ar galvu un novērsās. Viņš piegāja pie daldiem, tie runāja par māti, par viņas vientulību, par glābšanos. Viņš pastāvēja pie tiem brītiņu, viņa puiši nelikās redzot, tas aizgāja tālāk. Gulbis un sīlis skatījās, kā Zaidgards šitināja mašķis un ar tiem baroja savu zirgu. Šim pulciņam Birkenbaums negribēja tuvoties. Zaidgars acis viņam riebās. Viņš pagriezās uz Grīntālu, kurš acumieklī stāvēja pie kārts, un to viens pats atbalstīja. Bet neapstādamies puisis viņam aizgāja garām. Šim staltiem zvejniekam piemit kaut kas tāds, kā Birkenbaumam trūka, kas viņu it kā neredzamu roku saspieda mazāk un kūdīja uz slepenu pretestību. Viņš pievirzījās atkal ragavām, uz kurām Kārlēns sašļucis sēdēja un stīvām platām acīm skatījās tālumā. Birkenbaums viņam vienreiz lēnām pagāja garām, otrreiz zēns ar stīvām acīm un vaļējām lopām sēdēja nekustēdamies un nelikās puiši redzam. Beigās Birkenbaums viņam nosēdās līdzās. Arī to zēns nelikās manām. Ilgu laiku tā nosēdējas puisis atkal piecēlās. Pašu laiku arī viņa rinda bija klāt stāvēt pie kārts. Saīdzis viņš nostāvēja savu laiku, neviens pie viņa nepienāca, neviens viņu neredzēja. Kārti atdevis skrastiņam ar gulbi, viņš aizgāja gan drīz līdz pat ledusmalai. Ja kāds šķausnas gabals ar viņu nošķēlās, kas tad arī liels bija. Jāmirst būs tā kā tā šādā nāvē, agrāk vai vēlāk būs jānoslīgs ledums abirstot drupās. Raud, cik daudz jau milzīgais līdzinums bija kļuvis mazāks, un ar kādu nemitīgu rosmi atlūzušie kluči kalās viens pret otru un pret zvejnieku plostu. Un tur tālāk ar kādu kārumu viņiem visiem zaļganiem telēķu veidīgiem klučiem un vižņiem necentās tikt pāri viļņi, lai savus baltos vainumus nomestu pie zvejnieku kājām. Birkenbaums apgāja ledusgabalam gandrīz visapkārt, un kad atgriezās atkal pie ragavām. Puika ar vien vēl nebija no vietas pakustējies. Viņa paplatās lūpas bija zilganas, viņa šaurā piera, no kuras cepura bija atšķukusi uz pakausi, spīdēja bāli dzeltena. Birkenbaums atkal nolaidās viņam pie sāniem. Kārlēn, puika viņa nelikās dzirdam. Ko dzert nav, puicis turpināja. Ledus vien ir. Bet ja gribi, es kādu gabaliņu tikām turēšu rokās, kamēr tas izkusīs un ūdens paliks ramdenāks. Bet ja vairs nevar izturēt, uzklausies jau, ja tu vairs nevari nociesties, es iegriezīšu sev rokā. Kārlēns sarāvās, noskurinājās un uzmeta kāru mirkli Birkenbaumu rokām. Sekundi vēlāk puisi savu kreiso roku zēnam bija piegrūdis pie mutis. Puika sagrāva Birkenbaumu roku un mēģināja to grūst, apmierinājās un zīda. Tad puisis norāva savu laktiņu no kakla, pārplēsa to un aptina lēpus īkšķi ap roku. Kad vakarā Grīntāls bija izdalījis zivis, uznāca mazas mākonītes un sāka pirdināt smalkas pērslas. Pēc tam vējš piestājās un laiks noskaidrojās. Laipni pie debesīm mirdzēja zvaigžņu bari. Balgani vizēja putnu ceļš, bet neviens no nelaimīgajiem nepacēla acu uz augšu. Dobjā vienaldzībā viņi pavadīja nakti. Ar jaunu rīti visiem atausa jauna cerība, jo laiks palika skaidrs un rāms. Nu varbūt kāds kuģis drīzāk pamanīs viņu sarkano posta zīmi. Bet diena gāja un cerība nepiepildījās. Vakarā Grīntāls pasludināja, ka zivju divām dienām vain vairs tikai esot. Vai neizdalīšot šovakar tikai pa vienai, lai iznākt ilgākam laikam? Lai vēl šovakar ejot pa vecam vairums nospriedu, un Grīntāls izdalīja parasto skaitu. Vakarā atkal visi sasēdās uz ragavām, klusi slābani iekritušām acīm un vaigiem. Ūdeņš ņāca tuvāk, un ledusgabala cilāšanās stipri bija manām. Kārlēns bija piekļāvies pie Birkenbauma. Nu viss pagalam Birkenbaum, jā? Laikam, puisis atbildēja. Tu izcieties ilgāk nekā es. Laikam. Ak, ka tas viss neiet tik lēnām, tos, kas nomirs, tos tik ielaidīs jūrā. Laikam. Tad tu ielaid mani. Ak, kaut tas viss neiet tik lēnām. Ak, mīļo Birkenbaum, ak, Birkenbaum. Puika apkāpa puiša elkonu, piespieda galvu pie viņa pleca un šņukstēja. Birkenbaums cieta klusu. Piektās dienas rītā pret brokastu laiku Grīntāls tāļu ziemeļos domājās ieraudzīs dūmus. Ar lielāku uzmanību visi skatījās uz apzīmēto vietu. Garenais mākonītis kļuva skaidrāks un beigās vairs nebija ko šaubīties, kad tas cēlās no kāda garām braucoša tvaikoņa. Celiet plagu augstāk, viciniet to, cits caur citu sauc un visi spiedās apkārt.
Domu mākonis auga un zvejnieku bālie ģīmi atdzīvojās. Viņu acis zibēja, pat gurlumam raisījās mēlus pāris prieka vārdiem. Vecais Dalda bija nogājis savru, praudāja un lūdzās Dievu. Labu laiku garenais domu stabiņš palika vienlīdzīgi liels. Nekustēdamies zvejnieki viņā skatījās nejaudādami gandrīz pat ne acu pamirkšķināt. Bet tad viņu skati metās arvien stīvāk, arvien šausmīgāk. Mākonītis sāka dilt. Tvaikonis netuvojās viņiem. Tas viņus neredzēja vai negribēja redzēt. Tas viņiem aizbrauca garām. Kā nakts ēna nolaidās uz visu ģīmiem. Flagas turētāja kārti palaida vaļā, tā nogāzās, un zaļga sarkano kraklu mīdīja ar kājām un kodīja savu kažoka piedurkni. Nabagas krastiņš bija atšļocis uz ragavām un mūdēja nesaprotams vārdus un smējās. Kārlēns Birkenbaumu cieti bija apkampis un Grintāls stāvēja un skatījās ar vienu vēl uz to vietu, kur mākonītis bija nozudis. Piepeši Janis iekliedzās, laiva, laiva, viņš sauca. Visi pagriezās uz Jani, kurš ar rokām māja pret dienvidiem. Tur peldēja neliela laiva un bija jau tik tuvu, ka varēja izšķirt, cik cilvēku tajā sēdēja. Bija pavisam 7. 2 ērēja, 1 stūrēja, 4 sēdēja nekā nedarīdami. Vecais Dalda salika rokas un pacēla tās mēmi uz augšu. Birkenbaum, Birkenbaum, šņukstēja puika. Kad laiva bija tik tuvu pienākusi, ka ģīmes varēja izšķirt, tad zvejnieki redzēja, ka tajā sēdēja 3 svešie un stūris, kapāns un abi cubuki. Visi 4 vairāk miroļi nekā dzīvi cilvēki. Zvejnieki laivai steidzās pretim. Pēc dažiem pūliņiem viens airētājs uzkāpa uz ledus gabalu. Viņš sveicināja un sacīja kaut ko, bet neviens viņu nesaprata, jo viņš nerunāja pa latviski. Beigās Grintāls ar zīmju valodas palīdzību uzzināja tik daudz, ka laivā ne vairāk kā 7 cilvēkus varot uzņemt. Tikai 7? Nu, viņi bija 10. Kurš lai glābās, kurš lai palika atpakaļ? Brīdi visi stāvēja kā niepjēgdamies, tad zaļga sāka virzīties uz laivu. Nu, jākāp ir iekšā, kas paliks atpakaļ, tas paliks. Bet Grintāls tos sagrāba aiz rokas un otrāva atpakaļ. Paliec, mums atkal jālozē, jūs tak visi esat ar mieru. Lūkosim tak pa priekšu visi tai laivā sasēsties, sacīs krastiņš. Ja tad redzēs, ka tā tik daudz nevar nest, tad varēs lozēt. Bet svešais ar to nebija mierā. Viņš rādīja, ka tad varētu izcelties plūkšanās un laiva apgāsties. Nu tad lozēsim, sacīja Grintāls. Nostājieties pēc vecuma. Dalda, zaļga, gurlums, krastiņš, sīli. Tā tak būs pareizi. Jā, kurš no jums ir vecāks? Birkenbaums, Gulbis vai Janis? Kārlāns un es, mēs paliksim tie pēdējie. Viņš izplēst atkal pāris lapa no savas ķešas grāmatiņas, saplēst tās vienlīdzīgos gabaliņos un uzvilka ar zīmulu uz 3 lapiņām krustus. Kas tās izvilks, tie paliks atpakaļ. Viņš satina lozes, ielika tās cepurē un piegāja pie Daldas. Vecais attina savu zīmīti, tā bija tukša. Draboša roku zaļga ķēra cepurē, tas satvēra vienu otru zīmīti, un beigās trešo attina vaļā. Tā bija tukša. Gurlumam bija tāda pati laime. Skrastiņš sev svinīgi pārmeta krustu un izvilka tad savu lozi. Tukša. Grintāls piegāja pie sīļa. Nu taču vajadzēja ķerties pilnajai lozei. Sīļa rokas tā drebēja, ka tas tikko papīri varēja attīt vaļā. Glābts! Ar drabošu roku Jānis ķēra cepurē un izvilka pirmo krustiņu. Cepurē palika 2 krustiņi un 1 pilna loze. Lūpas sakniebis, Grintāls Birkenbaumam cepuri sniedzi pretim. Tas paskatījās brīdi ar aizrautu elpu lozēs, satvēra tad vienu un attina to ātri vaļā. Viņš bija izvilcis pēdējo dzīvības lapiņu. Grintāls apgāza cepuri un pakratīja abas pārpalikušās lozes uz ledus. Mums, Kārlēn, vairs nav ko vilkt, viņš nosacīja. Nu tad ejiet! Zaļga un gurlums ātri iekāpa laivā. Viņiem sekoja Gulbis un sīlis. Skrastiņš piegāja pie Grintāla un spieda tam roku. Aiznes manai sievē labas dienas, Grintāls sacīja. Arī Brinkermāms no viņa atvedījās tāpat kā no Jaņa. Tad tas piegriezās Kārlēnam. Kā sasalis zēns stāvēja un skatījās laivā. Birkenbaumu ģīmes savilkās sāpīgi. Viņš satvēra zēna roku un spieda viņa liesos augstos pirkstus. Puika neatbildēja uz puiša rokas spiedienu, un kad tas tos atkal palaida vaļā, roka kā nedzīva nokrita pie Kārlēna sāniem.
Pāris soļi pagājis uz priekšu, Birkenbaums piepiši apstājās, pameta savādu mirklus puika, likās ar sevi cīnoties un iekāpa tad lēnām laivā. Dalda ar Jani bija nogājuši savrupu, un vecais acīm redzot no dēla nevarēja šķirties. Ir laiks, Jāņa tēv, Rientāls skubināja. Es palikšu, sacīja Dalda. Es neiešu, ne par ko, izsaucās Jānis. Tu iesi, ej, tu man drīzāk atbrauksi pakaļ nekā es tev. Es gaidīšu, ej, tēv. Ej, ej, mātei no vecā labas dienas un brauc pakaļ. Ej, kāp laivā. Ne par ko, es nevaru, es neiešu. Bet vecais Dalda stūma Jāni uz laivu, kurā tas beidzot kautrēdamies iekāpa. Ar dievu dēls, vecais viņam nosauca pakaļ un atkārtoja klusām, laivai lēnām aizvirzoties projām. Ar dievu dēls, Rintāls trīs reizes atvadīdamies pavicināja ar cepuri, aplika tad roka ap Kārlēna kaklu un palika tā nekustādamies stāvam. Arī Dalda drusku noliecies uz priekšu, stāvēja kā sastīncis. Tā viņi, Jānim un Birkenbaumam, kuri no tiem savu acu nenovērsa, vēl labu laiciņu bija redzami. Tad viņa tēli kļuva neskaidri, saplūda kopā, un beigās viss ledus gabals pie apvāršņa bija redzams kā mazs iepelēks punkts. Un tad arī tas bija nozudis.